Čau visiem, te ir un Emīls, un jūs skatāties Mēs ar brāli kolosāli. Iekdēļ mēs bijām ļoti, ļoti interesantā pasākumā Tērvetē. Kur organizē Latvijas salas meži un pasākums saucās Meža dienas 2018. Tur bija tik daudz bērnu, ka mēs pat nevarējām saskaitīt. Taču šī pasākuma galvenais mērķis bija bērniem iegūt vairāk zināšanas par mežu un vispār par dabu. Tāpēc paskatīsimies, kāds ir mūsu vlodziņš sanācis. Mēs ar viņiem spēlējām džengu, un mēs aizgājām, un kā arī mēs
uzņēmis visiem ļoti daudz selfijas. Un tagad esam nonākuši pie vienas koncertītes, kur dažādi cilvēki ir uzaicināti, un viņi spēlē instrumentus, dzied un dar visādas tādas interesantas lietas. Un tad arī paskatīsimies. Mēs nospēlēsim mazu duetu, lai jūs dzīvē redzētu, kā viņš skan. Un pēc tam būs vēl daži jautājumi. Kreku Jaunsardzes stendiņš. Starp citu, mums lai būs baigi interesantais sižets ar Jaunsardzes, kur mēs šausim. Bet tagad es došu sasveicināt. Tad tur bija ļoti dažādi uzdevumi, ka piemēram tāds uzdevums, kur bija jāslēg koki. Tā kā tur bija koki, tad jāpievieno klātiem tā lapas un visbeidzot nosaukums. Wow! Tas arī bija interesanti. Un man tas bija vismīļākais uzdevums. Un tur vēl bija uzdevumi, kur ir jānosauc dzīvnieki. Un par tiem visiem uzdevumiem, ja izpildi 10 uzdevumus, tur bija kaut kādi 60, es nezinu, vairāk laikam. Uzdevumi. Un ja viņš 10 izpilda, tad pie informācijas centra notikuma vietā, nu tā kā norises vietā, var tos lapas iemainīt pret tādiem tā kā biļetēm vai klasei vai ģimenei. Turpinām piedzīvojumus Jaunsardzē. Un šodien mēs apgūsim drošības noteikums šaušanas nodarbībās. Labdien! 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 Esam gatavi uzņemt jaunas zināšanas. Un tad šī nodarbībā, kurā es atnāku uzņemt jaunas zināšanas, mēs apgūsim drošības noteikums šaušanas nodarbībās. Un ar ko mēs sākam, jebkuru drošības prasības nodarbībās, mēs nosakām ar tām lietām, kas mums ir noteikts no augšas, kas ir drošības noteikumos, kas ir no centra. Tad, kā šie noteikumi nosaka, lai apmācāmie, tas esat jūs, nonāktu līdz praktiskajai šaušanai, jums jāapgūst virkne lieta. Ar ko mēs sāksim? Sāksim ar teorētisku apmācību, kuras jums pastāstīšu, kādā veidā jūs iegūstat šīs savas zināšanas, lai jūs droši varētu piedalīties šīs nodarbībās. Bet pirms informācija nonāk līdz jums, no sākuma ir mans darbs kā instruktora darbs sagatavot gan apmācības vidi, gan arī vingrinājumu, tā, lai viņš būtu droši priekš jums. Un tam man ir izstrādāt vesela virkne ar dokumentiem, kurus man ir jāaizpild. Man ir riska izvērtēšanas tabuliņa. Tad mums ir pozīcija plānošana, tas ir cik laika man bija, lai sagatavošu šo nodarbību. Attiecīgi, man bija diezgan pietiekami ilgs laiks, līdz to es to varu novērtēt ar noteiktu punktu skaitu. Tad, tā kā mums ir vēl pozīcija pakļautība, tas ir kādā komandu pakļautībā jūs man esat. Tā kā jūs neesat ne jaunsargi, bet jūs esat televīzijas zvaigznes. Es izvērtēju to, cik daudz jūs esat sagatavoti, un attiecīgi apvelku to skaitli, kas atbilst jums visvairāk. Tad izvērtēt man jāizvērtē arī jūsu izturību un apmācības līmenis. Attiecīgi, es zinu, ka jūs neesat sagatavoti, un jūsu izturību es novērtēju kā apmierinošu. Attiecīgi, ar to es arī varu novērtēt. Tad, tā kā mums ir noteikti uzdevumi, kas mums šīs nodarbības laikā ir jāapgūst, mēs novērtējam arī jūsu šo uzdevumu sarežģītību un jūsu pieredzi. Attiecīgi, un saskaitot katrā no šiem blokiem šis punktus, iegūst kopējo punktu skaitu. Un mūsu situācijā mēs iegūstam 26 punktus, kas mums liecina to, ka šī nodarbība ir augsta riska nodarbība, kas uzdod man, kā nodarbības vadītājiem, pienākumus, veikt kaut kādas pasākumus. Tas nozīmē to, ka man ir jāveic jums gan teorētiskā apmācība, gan arī praktiskā apmācība. Tad runājot par teorētisku apmācību šaušanas nodarbībās, kur mēs lietojam ieročus, dotajā situācijā mēs lietosim airsoft,
Trīsdienu šautenes, kas ir nosacīti, kā jums bērniem patīk spēļu ieroči, ko jūs arī visu redz, ka tie spēļi. Mēs pastāstīšu jums par viņiem, kāda viņiem ir drošības prasības lietojot šos ieročus un kā viņus droši lietot. Un tad mēs nākamajā posmā pāriesim pie paša vingrinājuma apraksta un kā izpildīt vingrinājumu. Un tur būs arī pāris lietas, par kurām es jums izstāstīšu, bet kad nonāks līdz tam, lai nejauktos galvu. Tad dosimies pie ieročiem, es pastāstīšu jums par ieročiem. Tad šodien, kā es jau iepriekš teicu, mēs savā šaušanas nodarbībā lietosim aizsardzības ieročus, kas jaunsardzēm mums tiek izmantoti jaunsargiem lauku kauju iemaņu nostiprināšanai un kā arī šaušanas iemaņu uzlabošanai. Katram ierocim ir noteikti elementi. Ir laide, tā ir šī sadaļa, tas ir pistoļveida rokturs, tas ir drošinātājs, stobrs, pastobre, mērķiešanas ierīces. Un visi šie elementi kopumā jums palīdzēs apieties ar ieroci. Lai ierocis šautu, ir nepieciešama munīcija, un šī gadījumā, kā munīcija, izmanto plastmasas bumbiņas. Lūk šādas. Šīs bumbiņas lieto šādā magazīnā, savieto iekšā viņas, un attiecīgi uzlādējot, šis ierocis arī šautu. Bet mēs nonācām pie vārda šaut, tas nozīmē, ka šis ierocis šo bumbiņu izšauj ar noteiktu ātrumu, un šī bumbiņa var izdarīt... Jā, stipri tas ir diezgan, jo tas ir sāpīgi, kad trāpa tiešām ir sāpīgi. Līdz to, tad, kad mēs lietojam šo ieroci apmācībās jaunsardzē, tad šiem jaunsargiem tiek noteikts šīs drošības prasības, kas viņam jālieto, jo šis ir viens no riskiem gūta trauma ar šo bumbiņu. Tad jaunsargi un arī jūs šī nodarbībā lietosiet noteiktus elementus, kas ir sejas maska, tas var droši paņemt, apskatīties, sejas maska. Tas ir doma, lai nosaktu sejas un kaklu ādu, lai pieņemsim trāpot šai bumbiņai, viņa, teiksim, radītu pēc iespējas mazāku vai nemaz šo pāridarījumu. Attiecīgi uzvilkt, varam uzvilkt viņu, ļoti labi izskatās, velkam pāri galvai. Kā redzat, uzvilkot šo masku, mums nav tiešais trāpījums pādu un līdz to mūsu āda tiek aizsargāta. Bet tā kā sejas āda ir ļoti jūtīga, mēs izmantojam vēl papildus elementus, kas šādas pešģa maskas, kuras mēs arī lietojam jaunsargu nodarbībās, lai pasargātu šo bērnu un jauniešu sejas un zobus. Tas ir uzvilkt, viņa velkās tā, ka šī ir deguna sadaļa, un tad viņa velkās pāri galvai. Šādi var attaisīt vaļā šeit šos lipekļus un pielāgot sev. Tad mums ir vēl viens drošības elements, ko mēs izmantojam. Tas ir aizsargbrilles, ko jaunsargiem ir jālieto, lai aizsargātu mūsu acis. Jo tas ir viens no svarīgākajiem mūsu maņas orgāniem. Un to lietošana ir obligāta mūsu jaunsargu nodarbībās. Arī šī nodarbībā mēs viņus lietosim. Lūdzu. Attiecīgi turot ieroci un savstarpēji spēlējoties, un vingrinoties, arī mūsu rokas ir apdraudētas. Līdz to mums ir vēl papildus aizsardzības elementi, kas ir rokām un plaukstām, šie ir cimdi. Tos mēs arī lietojam nodarbību laikā. Tad, kā jau es iepriekš teicu, šī ir mūsu šīs dienas ierocis, ar kuru mēs šausim. Aizsardzības trieciena šauteni, kas ir G36 replika, kur izmantojam mēs savās jaunsardzības nodarbībās, lauku kauju iemaņu un šaušanas apmācībā. Tad jums priekšā ir arī novietots šādi ieroči. Es jums pastāstīšu un parādīšu, kā sauc kuras šīs detaļas. Šī ir laide, pistoļveida rokturs, nospiediena mēlīte ar aizsardzības kauju, drošinātājs ar dažādiem šaušanas režīmiem, tad mērķiešanas ierīces, pastobre, magazīna šahta, pārlādēšanas rokturs.
tālāk jūs varat paņemt savus ieročus. Stop! Tu nedrīkst ņemt savu ieroci, ja tev ierocis nav nodrošināts. Tad viens no drošības prasībām ir, ka pirms jūs paņemat savu ieroci, jūs pārliecināties, ka ierocis ir nodrošināts. Kā sauc šo elementu? Ja šis mums ir stobrs, kas atrodas zem stobra, pastobra. Tas ir, kur ir mums atbalsta roka, ar to mēs arī turam šo ieroci šādi. Jā. Tad mēs turam šādi. Kas ir šie? Tas ir mērķiešanas. Mērķiešana, tempas. Jā. Mērķiešana. Mērķiešana. Minūtes. Mērķiešanas ierīces. Mērķiklis un grauds. Priekšā mums ir grauds, aizmugurē mērķiklis. Tad ar oranžo, kas mums ir apzīmēts, ko mēs varam noņemt, nosvest, jūs varat noņemt saviem ieročiem. Tas ir vēl viens drošinātājs kaut kas. Nē, tas ir stobra aizsargs, kas arī mūsu situācijā liecina par to, ka šis ir imitācijas ierocis, ka viņš nav kaujas. Pirms šaušanas ir jāpārliecinās vienmēr, ka tas ir noņemts. Okay. Vai arī šaujam iztērē lodītes? Protams, lai tas lodītes savādāk nevarēs izlidot ārā. Lai ierocīm piegādātu munīciju, mūsu gadījumā šīs plastikāta bumbiņas, mēs lietojam magazīnas. Magazīnai viņai ir atspirīte, kuru mēs uzvelkam, un bumbiņas tiek padotas pa šo mehānismu uz ieroci. Šis ierocis ar elektromotoriņu palīdzību gaisa cilindriņu pīda uz priekšu, un attiecīgi šī bumbiņa pa stobra kanālu virzās uz mērķi, lai šautu. Nepietiek tikai to, ka mēs zinām, kāds ir ierocis, kas ir jāvelk. Mums jāmāk arī ierocis pareizi noturēt. Šaušanas stāvus mēs ieņemam, izvietojot kājas dabiski plecu platumā. Tad, ja mēs šaujam no labā pleca, tad mēs labo kāju nedaudz pavirzam uz aizmuguri un purngaliņu izvirzam uz ārpusī. Nedaudz iesēžamies ceļos, un tad mēs varam ielikt ierocis plecā un korpusu nedaudz padodam uz priekšu. Attiecīgi mēs iegūstam pietiekam stabilu šaušanas pozīciju, lai varētu izsūtīt vingrinājumu. Kājas plecu platumā? Jā. Kājas plecu platumā noliekam. Kājas plecu platumā ieroci varam turēt vienā rokā vai divās rokās šādi. Paņemam abi divi šādi, laidi nespiežam sev padusēnekli iekšā, izlaižam viņu ārā, tā lai viņi iet pāri. Pirkstiņu atceries, kā mēs mācījām šeit. Pirkstiņš šeit augšā, ja? Un nolaidi viņus sev priekšā. Hop, šādi, ja? Redz, cik ārti uzreiz paliek kārtā. Jā. Tad pistoļa vietu roku, mēs satveram ar apakšējiem trijiem pirkstiem. Šito uzliekam brīvi virsū un ar īkšķītu no otras pusītes. Tā mēs esam. Tad labo kāju uz aizmuguri nedaudz pārspēdīgi nevajag. Pabīdi uz labo kāju uz aizmuguri un izvērst pungalu uz āru. Ir uz āru pungaliņa, ja? Jā. Tad tagad ielaižamies ceļos nedaudz. Nedaudz, te nevajag stingri. Varam izjust to stāvokli vai galvenais, ka mums jāietās diezgan stabili un ērti, tā lai mēs uz visām pusēm varam izkustēties. Tad, kad tas izdīs, mēs varam ieplicot ieroci, bet negāziet uz aizmuguri. Saglabājiet to kustību korpusu uz priekšu. Redzi? Un to dibens ir jāatšauj, dibena atšauj vairāk. O, negāzies, redzi? Tā tev jau labāk sanāk, ir jau labāk. Okay. Un tagad pamēģināt šādā pozīcijā paiet pāris soļus uz priekšu. Un tu redziet, kad iet jau, kad jau viss jau kaut kas tev savādāk notiek. Ļoti labi. Kurš ir tavs mērķis? Vēders. Puls priekšā. Tu šaus no sākuma pa zilo baloniņu, un tad šaus pa zaļo baloniņu. Jā. Es tev došu komandu ieņem šaušanas stāvokli stāvus, kā mēs mācījāmies, tu ieņemsi viņu, un tad atdrošinās ierocis ar drošinātāju, un izmantojot mērķiešanas ierīci, tēmējot satrieks mērķi. Jā. Ir okei? Okay? Jā. Šaušanas stāvokli stāvus ieņem. Plecā. Jā. Uguni. Atdrošinām. Uz savurup šāvieniem. Hop! Nodrošini ieroci. Drošinātājs. Uz augšu. Ļoti labi. Kā bija? Trāpīja, ja? Jā. Bet ir vēl viena lieta, pirms tu aizēji nost, tev jāatvieno magazīna, kā mēs mācījāmies, šeit ar šo mēlīti nospēr viņu.
Jā, un ņem viņu, un ņem ārā. Esam apguvuši virkni jaunas prasmes un iemaņas, tāpat arī ļoti lielu uzmanies un pievērš tieši drošībai šādās nodarbībās. Bet, lai padarītu šo visu ļoti interesantu un interesantāk daudz, lai arī piesaistītu vēl bērns un jauniešus mūsu kustībai, kas ir jaunsardze, tad es jums piedāvāju izveidot nelielu sacensību savā starpā, jo, kam vienmēr brālis un māsas sacenšās kaut kādās jomās, arī šeit es piedāvāju jums sacensības šaušanā, tad telpā būs izvietoti šādi mērķi, kuriem mēs šāvām jau. Tur būs vairāki mērķi, vairāk baloniņi, un tad uz laiku, kurš ir ātrāk, sašaus visus šos mērķus. Tur būs trīs telpas, katrā telpā būs viens vai divi mērķi. Tagad jūs saģērbsaties, dosimies uz vingrinājumu izpildes vietu, un tur sāksim vingrinājumu un mazo sacensību iekšējo. Ok? Laimīgi. Atceries, ko mēs mācījāmies. Ies telpā, būs mērķi, sašaus baloniņu. Pirmajam mērķim var doties uz nākamo telpu, būs pārējie mērķi. Esi gatavs? Esmu gatavs. Aiziet! Drošinātājs! Opa! Nu kā bija? Tā ceļo, ka esi spēlē. Ļoti labi. Kā tev, Emīl, gāja? Tāpat, ka esi iekšā spēlē. Un ko esi ieguvāt? Uzzinājām noteikumus un iemācījāmies stāju un arī citas lietas. Emīl, kā tev izdevās ar drošību ievērot šaušanas laikā? Labi. Tu zini, kas tagad ir drošinātājs un kāpēc viņu izmanto? Zinu. Tad tas ļoti lieliski. Tad mūsu šī piedzīvojuma mērķis, kas ir šaušana, ir sasniegts. Un jums jūsu turpmākie piedzīvojumi jaunsardzē būs vēl interesantāki. Tad visu labu! Uz redzēšanos! Atā! Konkurs! Pagājušajā konkursā jūs varējāt laimēt jaunsardzes termokrūziņu. Konkursa jautājums bija, kāds vienības ir jaunsarga mugursomā. Atradam šajā konkursā izvarēt. Gamer LV dāvs apsveicam sasniegumus un saņem sev balvu. Kādi, protams, ir jaunais konkursā? Smieklīgi sanāk, ka jaunajā konkursā atkal var laimēt jaunsarga termokrūzi. Un kas tas ir jādara? Komentāros un vienkārši jāieraksta, ar kādu tipa ieročenies šajā raidījumā šāvā. Paldies, ka skatījāties šo raidījumu. Atā, līdz nākamajam raidījumam!